Radža ūdenskrātuves pludmale Jēkabpilī ir iecienīta gan vietējo iedzīvotāju, gan turistu vidu. Šodien Jēkabpils pilsētas pašvaldības un Jēkabpils sporta centra pārstāvji svinīgi uzvilka mastā zilo karogu, kas pie Radža pludmales plīvos jau 8. Gadu pēc kārtas. Starptautiskā turisma eko sertifikāta zilais karogs, kas apliecina peldvietas kvalitāti un tīrību, tiek piešķirts tikai uz vienu peldsezonu. Turklāt pašvaldība to var paturēt tikai tik ilgi, kamēr tiek nodrošināta visu sertifikāta kritēriju izpildīšana. Tiklīdz kāds no noteikumiem tiek pārkāpts, karogs jānolaiž. Jēkabpilieši spējuši nodrošināt kvalitāti un tīrību jau 7 gadus, un arī šogad peldvieta atzīta par zilā karoga cienīgu. Šogad saņēmām no Veselības inspekcijas atzinumu, ka mūsu Radža ūdenskrātuves peldūdens kvalitāte ir izcila. Ūdens analīzes peldsezonas laikā tiek veiktas neretākā reize 28 dienās. Katru gadu pašvaldība veic dažādus labiekārtošanas darbus gan pašā Radža ūdenskrātuves pludmalē, gan blakus esošajā meža parkā. Šopavasar pie pludmales jau uzstādītas vairākas jaunas velosipēdu novietnes, kā arī pie automašīnu stāvlaukuma ierīkota jauna dzeramā ūdens ņemšanas vieta. Vasarā plānots veikt vēl citus darbus. Mēs plānojam šogad papildināt bērnu rotaļlaukumu ar jaunām iekārtām. Vēl tiks papildināta pēdotāja taka un arī ir plānots uzstādīt jaunu kāpelēšanas baļķi. Tas būs kaut kur 7 metri garumā. Zilā karoga žūrija ņem vērā vairākus galvenos kritērijus – ūdens kvalitāti, vides informāciju, vides pārvaldi un apsaimniekošanu, kā arī drošību un servisu. Šogad starptautiskā turisma eko sertifikātu saņēmusi 21 Latvijas peldvieta un jahtu osta. Sandra Paegļkalne, Kārlis Bukacinskis, Vidzdaugavas televīzija.